Labdien, mīļo skatītāji! Septembris ir uzņēmis savu gaitu, skolnieki un studenti jau ir pieraduši pie savām mācību iestādēm, pie sava dienas ritma un kārtības. Mēs ejam uz darbu, nākam mājās, skatāmies seriālu, skatāmies būs tā, dzīve ir uzņēmusi savu gaitu. Un mēs palēnām ieejam nopietnības zonā. Kas ir nopietnības zona? Tas ir tāds dzīves apgabals, kur ir jāpieņem zināmi lēmumi. Nopietnības zonā pazūd visas ilūzijas, pazūd cerības, toties tās lietas, kurām ir stingrs pamats, plaukst. Šajā nedēļā astroloģiski ir lieli notikumi. Būs aptumsums, daļai saules aptumsums, tas samā ziņā iezvanīs nopietnības periodu, jo nākamajā nedēļā būs liels kosmosa notikums. Saturns, nopietnais, varenais Saturns maina zīmes. Saturns no skorpioniem pāriet uz jautrajiem strēlniekiem. Skorpionos tas atgriezīsies tikai pēc gadiem 30. Tas nozīmē, ka katra zīmes pārstāvi var savu dzīvi sakārtot, kādu savas dzīves jomu sakārtot uz 30 gadiem. Mums ir palikušas kādas dienas 10, lai to izdarītu. Tas nozīmē, ka jums ir jāiet pie saviem astrologiem, jāiet savās astro programmās, jāapskatās, kur jums katram atrodas Saturns, lai jūs paspētu šajās pēdējās 10-12 dienās sakārtot šo dzīves jomu uz nākamajiem 30 gadiem. Tādēļ arī ir nopietnības zona, un es tagad aicināšu savus kolēģus, lai viņi pastāst, kā viņi saredz nopietnību, un varbūt, lai Didzis pastāsta mums par rūnu prognozi šai nedēļai. Jā, arī rūnu prognozes saka, ka šī nedēļa būs savā ziņā ļoti svarīga, jo būs labvēlīga apstākļa tam, lai izplānotu savu dzīvi, lai izplānotu to, kur šausiet savu mērķu būtu. Un ja jums gadījumā nav pieejama astrologi, kas jūs nokonsultēs, kurā jomā tad izšaut, kurā jomā tad izplānot savus nākamo 30 gadu panākumus, varbūt ir citi paņēmieni. Mēģiniet sajust, kas ir tā joma, kas jums ir vissvarīgākā. Draugi, nauda, darbs, attiecības vai vēl kaut kas. Un arī tad, kad plānosiet, atcerieties, un Rūnas arī to saka, mūsu saprāts ir diezgan tāds apšaubāms. Viņš kādreiz mūs var aizvest pa labi vai pa kreisi un radīt šaubas. Pieveriet acis un sajūtiet. Sajūtiet, kāda ir gala sajūta tad, kad jūs šo vēlamo rezultātu būsiet sasniedzis. Tādā veidā jūs noskaņosieties uz tā panākuma draiva, un parasti tas ir visnemaldīgākais. Pieveriet acis, sajūtiet, kas tad ir tas, ko jūs sagaidat gala rezultātu. Nu, ļoti nopietna prognoze šai nedēļai ir. Man pat palika nedaudz tā piezemēta sajūta. Uzreiz domāju, ārprāts uz 30 gadiem man tagad jāizplāno viena joma, ko es kārtošu. Un izrādās, ka patiesībā nē, pēc manas saprašanas. Viena joma attīsta otru jomu un trešo. Ja man ir sakārtotas attiecības, tad man ies arī biznesā un ģimenē viss būs kārtībā un veselība būs laba. Tā kā varbūt neiespringstam tik ļoti. Es zinu, kad ir jāsakārto kaut kas, kas ir būtiski šajā brīdī, un to arī skatītāji. Un ņem to par pamatu, un tad jau viss izdosies. Sāks ar vienu, veltīs savu jaudu tai jomai, kas tev ir svarīgākā, un pārējās jau tad pievilksies līdzi. Tā man šķiet. Ko Pēters par to saka? Man ļoti patika tā līdzība ar bultas šaušanu, ko Didzis minēja. Un šeit, protams, ir viena lieta ir tā kā paņemt loku, paņemt gultu un tā kā uzvilkt, mērķēt.
Bet man liekas, ka ļoti, ļoti svarīgi ir, ir saprast savas vēlmes, apzināties savas vēlmes, pirms pieņemt, teiksim, kaut kādus lēmumus, pirms izvēlēties šo te šaušanas virzienu. Un man liekas, ka šajā ziņā varbūt tas tiešām ir tāds laiks, kad ir jāvēlta uzmanība fundamentāliem jautājumiem, kā Andis minēja, jāpārskata, kā mēs vispār dzīvojam, ko mēs vispār gribam, ko mēs esam sasnieguši jau šobrīd. Arī tas nav maz. Man liekas, ka varētu būt tāda, varbūt jā, laba sākuma nedēļa. Jā, un tas, ko es gribēju vēl piebilst, kad, nu, ja mēs runājam par loku un bultām, tad ņemam vienu bultu. Divas vienā mērķī mēs diez vai iešausim. Tad izvēlamies svarīgāko. Šaujam. Šaujam. Un ja var ticēt, un es tiešām ticu runu prognozēju, tad jums šonedēļ visi lielie plāni lielā mērā izdosies. Būs tā. Būs tā. Būs tā.